Ja jaunā vienotība uzvarēs vēlēšanās, visi nomierināsies un arī apvienības iekšējās problēmas varētu mazināties, jo tajā izveidosies skaidrāks varas centrs. Šādas prognozes pirms Eiroparlamenta vēlēšanām bija atsevišķiem premjera Evikas Siliņas politiskā spēka sadarbības partneriem. Par jaunās vienotības vadību lielāka skaidrība gan nav, jo divi partijas vienotību pārstāvi tās valdē vēlētāju uzticību neguva. Valdes loceklis Jānis Rērs palika pēdējais sarakstā, bet ekspremjers un valdes priekšsēdētājs Kristiānis Kariņš, kurš bija vēlētāju izteikti pretrunīgi vērtēts, palika sestajā vietā un ir zaudējis reālas cerības bez kādām sarežģītām schēmām atgriezties Briselē. Komentēt jaunās vienotības vēlētāju vērtējumu sev un tā iespējamās politiskās sekas Kariņš de facto negribēja. Varam aiziet pie tās kameras? Kādā jautājumā? Nu, par vēlēšanu rezultātiem. Es ieiešu iekšā. Man ir vēl jātiek uz... Jums ir 12. Tā komisija? Man ir komisija tūlīt. Bet es domāju tādā kontekstā ar to apvienības vadību, ko mēs te vienreiz jautājām, un kā, jo tu neviens man īsti nevar atbildēt. Mēs ir Liņas kundze, Periņa kundze. Nu, šis būtu pāris minūtes. Paldies, es tieši Ilgtspējīgas attīstības komisijas un demogrāfijas ģimeņu un bērnu lietu apakškomisijas kopsēdes sākumu Kariņš pēc pusdienām nokavē par 15 minūtēm. Kariņa kungs, burtiski tiešām pāris minūtes tas taču prasīs. Es atvainojos. Un arī paēdis negribēja de facto atvēlēt laiku komentāram par savu turpmāko lomu jaunās vienotības vadībā. Tikmēr Siliņa nedēļas sākumā apgalvoja, ka mums ir plāns un mēs ejam pēc mūsu plāna, kā arī solīja, ka drīzumā kļūšot zināms par plānotajām izmaiņām vienotībā. Savukārt sarunas par plašākām politiskām pārmaiņām nu ir beigušās. Lai gan atsevišķi politiķi apgalvoja, ka tās ir tikai baumas, Liepājas partijas biedrs un apvienotā saraksta deputāts Māris Kučiņskis apstiprināja, ka šādas sarunas ir notikušas, taču frakcija nešķelsies. Nē, protams, es neslēpu, ka man ir žēl gadu, kas jāpavada opozīcijā, būtu gatavs kaut ko darīt, bet tā ir vēlme, praktiskā ir pavisam cita, un es vēlreiz atkārtoju, mēs, kas šo sarakstu veidoju un liku tam pamats, nenodosim tos, ar ko mēs uzaicinājam. Tā vienkārši tā ir īslaicīga politika. No Kučiņska teikt arī noprotams, ka apvienotā saraksta pirms gada paustīja iebildumi pret Zaļo un Zemnieku savienību vairs neesot aktuāli. Dzirdēts, ka apvienotais saraksts vai tā pārstāvība nāk un runā un mēģina pārliecināt, ka ar viņiem būtu jāizvieto progresīvie, gribu saprast, cik tāds modelis vispār reāls, ņemot vērā, ka pagājušajā gadā lielā sarkanā līnija bija ZZS? Nu, kā redzat, jāatzīst, mēs kaut kādā ziņā arī drusciņi esam kļūļījušies tajā sakarā, ka Aivar Lembergs sēdē šeit pie galda, viņš nesēž, un tāpēc jau man jāatzīstās, ka šobrīd Nu, tā nenotiek, kā mēs prognozējam. Jā, mēs neslēpjam, ka esam gatavi strādāt valdībā. Bez vienotības tāpat neko šajā sasaukumā, acīm redzot, normāli uztaisīt nevar. Jaunās vienotības tagadējie partneri, progresīvie un zaļzemnieki, kas valdībā nonāca pirms gada pēc prezidenta vēlēšanām sākušās politiskās turbulences rezultātā, gan apgalvo, ka kaut ko mainīt koalīcijā neesot nekāda pamata. Ja kādu veidu šādas sarunas kuluāros ir bijušas, es varu teikt, ka sadarbības sanāksmē vai koalīcijas līmenī šādas sarunas nav bijušas par nekādu paplašināšanos, par nekādu ministru maiņu un tā tālāk. Tā kā manuprāt, redzot arī vēlēšanu rezultātus no jaunās vienotības puses, un skaidrs, ka viņi ir uzvarējuši, līdz ar to mans pieņēmums ir, ka nekādām šādām izmaiņām nevajadzētu būt. Ja grib nākt pievienoties, tad pasakiet, kas būs labāk. Ik viens pateikt vienkārši, kas tad būs tajā brīdī mainīsies. Papildus balsis, nu tad parādiet man to jautājumu, kuram balsis nepietiek šajā koalīcijā. Kaut kāda viņa mežonīgā, spēcīgā kompetence, super viedā. Nu, mēs visu šīs kompetences redzējām gada garumā. Arī no pašas premjeras Siliņas teiktā kļūst skaidrs, ka sarunas par koalīcijas paplašināšanu vai balsu piesaistīšanu nav devušas nekādu taustāmu rezultātu. Protams, baumas noteikti ir laba lieta, bet es domāju, tagad pēc Eiroparlamenta vēlēšanām skaidrs, kad ir nākamā vasara un visiem gribas, ka vai nu atpūta vai pārmaiņas, bet šobrīd nevar iepriecināt, nekādas pārmaiņas koalīcijā šobrīd nav. Apvienotam sarakstam noteikti pašam jātiek skaidrībā, kas viņiem patīk un kas viņiem nepatīk. Es domāju, tā bija iepriekšējo arī koalīciju veidojušo sarunu, nu tāds
rezultāts, ka viņi nespēja tā arī vienoties, vai viņi ir gatavi, cik viņi ir gatavi pievienoties toreiz manam piedāvājumam. Nu, šobrīd viņi ir opozīcijā. Es domāju, ka tur ir ļoti daudz cilvēku, kas labprāt strādātu, darītu, es tā domāju, kaut ko biznesām, kaut ko mūsu Latvijas attīstības labā, ekonomikas labā, bet nu, man ļoti žēl, ka viņi ir izvēlējušies palikt opozīcijā un tā vietā kliegt un komentēt, bet nu, tā ir viņa izvēle. Siliņa apgalvo, ka šobrīd koalīcijai joprojām ir 53 balsis. Ar tik deputātu balsīm izdevās pieņemt budžetu pagājušajā gadā, un vismaz tikpat būšot arī šogad, sola premjerministre.